Bet Īles bunkurs Zebrenes pagastā ir Baltijas valstu mežos lielākais bunkurs, ko latviešu un lietviešu partizāni savulaik izbūvēja, lai cīnītos pret padomi varu. Un tieši pirms 74 gadiem šajā datumā, 17. martā, notika beidzamā cīņa, kurā dzīvību zaudēja 15 mežabrāļi un vēl 9 padevās. Izredžu uzvarēt VDK pārspēku nebija. Šodien Zebrenes pagastā pieminēja nacionālos partizānus, kuri atdeva dzīvību idejas, par brīvu un neatkarīgu Latviju vārdā. Plašāk Vitas Anstrates sižetā. 94 gadus vecā Biruta Būčiņa Radoviča personīgi pazina viņus visus. 24 nacionālos partizānus, kas tolaik bija jauni vīrieši, un viņu sirdis piederēja brīvai un neatkarīgai Latvijai. Arī Biruta bija Īles partizānu grupas dalībniece. Tā mēs atsākam. Bunkarā bija tā kā sakarnīca. Kādi bija tie jūsu pienākumi? Kā jūs varējāt? Pienākumi bija jaunākā ziņas, kas notika no Strvīķeļa, tur runā, ko tur runā, izpildi komitejās, kas notika pasaulē. Nu, viss jaunākās politiskās. Jūs bijāt ļoti jauna? Es biju 16 gadī. Un 18 gadi 49. Mūsu viss sarastēja. Šodien aprit 74 gadi kopš ar milzīgu pārspēku bunkuram uzbruka VDK speciālais karaspēks, kauju ainas izspēlē speciālā inscenējumā. Atskan ložu krusa un sprādzieni. Tā bija pēdējā Īles partizānu cīņa, kurā dzīvību zaudēja 15 mežabrāļi, 9 padevās. Kaut Biruta todien par laimi bunkura tuvumā neatradās, arī viņu uzmeklēja un arestēja. Šodien kāds jums sajūtas šeit esot? Nu, smagi. Ja. Nu, galvenais tas, ka veselība sabeigta. Ja. Pirms vairākiem gadiem bunkurs ticis atjaunots tā oriģinālajos izmēros un šodien apskatīt, kā dzīvoja mežabrāļi var ik viens. Šī ir bunkura centrālā un lielākā telpa, kur nacionālie partizāni, kā varam redzēt, uzturējās, ieturēja maltītes un arī gulēja. Šeit ir redzamas lāvas un pie katras no tām ir arī partizāni vārds un uzvārds. Mums pat ir ļoti precīzi izliktas gultas ar visiem šo nacionālo partizānu grupas dalībniekiem un vārti piesprināti tanīs vietās, kur viņi reāli ir gulējuši. Modrs Zihmans savās atmiņās mums deva precīzes norādes. Viņš bija uzīmējis schēmu, kur katras grupas dalībnieks atradās bunkurā un līdz ar to tad nacionālo partizānu apvienība pirms pāris gadiem izvietoja šīs plāksnītes ar uzrakstiem, kur tad īsti gulējas katrs cilvēks. Turpat kuras krāsnie, kas ļauj sasildīties un pagatavot siltu ēdienu. Mēs arī redzam, ka stūrī mums ritens, kur puiši minās, lai dabūtu elektrību, respektīvi dega lampiņa. Viņi varēja lasīt avijas un vidēji 20 minūtes, 24 vīri pēc kārtas minās, lai visu laiku būtu omulīgi, tādā veidā arī uztrot savu fizisko formu. Un, nu, bija gaisma tādā veidā. Noskatīties kauju inscenējumus šodien ieradās arī ģimenes ar bērniem un pat skolēnu grupas no Lietuvas, jo arī lietuviešu partizāni tepat kopā ar latviešiem cīnījās pret padomju varu. Bunkura atjaunotāji uzskata, ka šur būtu jāatbrauc katram skolēnam, lai saprastu stāstu par mežabrāļiem. Tanī laikā mēs bijām vieni paši. Mums bija jācīnās ar cerībām, ka nāks kāds palīgā, bet šīs cerības, diemžēl, nepiepildījās. Nu, un tā viņš šeit gāja bojā cīnoties par savu brīvību, par savu ideju. Un tas mums ir jāatgādina. Redzot šobrīd karu Ukrainā un redzot notikumus Ukrainā, mums jāatcerās, ka tas pats jau vien turpinās. Tas pats ienaidnieks vēl mēģina atkal atgūt savu spēku. Vita Anstrate, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.